Labdien, labdien! Žēl, ka mēs esam tik kuplā skaitā, kā saka. Gribu sveikt visas mūsu tētus, pašus labākos, kas šodien ieradušies tie ir jūsu svētkos, starptautiskajā tēva dienā. Ir prieks jūs redzēt, prieks, ka jūs šajā brīnišķīgajā saulējainajā dienā ar savām ģimenēm esat atnākuši. Gribētos, protams, kuplākā skaitā, bet nu nekas. Nu, un došu vārdu mūsu priekšsēdētājai apsveikumam. Nu, jā. Nu, labdien! Labdien! Tiešām to te ir tēti esošie un nākošie, es redzu, daudzi. Nu, diemžēl, laiks ir ļoti skaists, bet cilvēki laikam to skaisto laiku grib izmantot savādāk. Ļoti žēl, ka maz jūs esat sapulcējušies, bet nekas. Es vēlu jums visiem, protams, no tādu atpūtu, derīgu atpūtu šodien. Un gribu pateikt varbūt arī liriskus vārdus, ka praktiski vislielākās vērtības cilvēkam piedzimstot laikam ir mīlestība. Mīlestība, kuras rezultātā ir bērni. Un par šīm vērtībām vienmēr ir jāpastāv. Un es tiešām sveicu tos tēvus, kas vienmēr atrod laiku saviem bērniem, brīvajā laikā pavadīt ar saviem bērniem un ļoti bieži ir redzami ar saviem bērniem. Bet ir, protams, arī tēvi, kuri praktiski neliekas par saviem bērniem, aizmirst par viņiem, ka tādi ir. Arī tādi mums tēvi, diemžēl, ir. Bet, nu, cerēsim, ka viņi domās par to uz priekšu un sapratīs to, ka vislielākā vērtība cilvēka dzīvē ir ģimene. Ģimene, kuras praktiski priekšgalā atrodas tēvs un, protams, māte. Māte tā, kas dod dzīvību bērnam, tēvs, kas šo dzīvību palīdz uzturēt, palīdz izaugt, palīdz tieši katru darba soli atslogo mātei. Tāpēc es šodien, kaut gan cik jūsu te ir tēvu, var saskaitīt uz pirkstiem, bet tomēr novēlu jums priecīgu šodien dienu, cik jūs esat, bet atpūšaties un jūs pierādīsiet Aglonai, ka jūs pat tiešām esat īstie tēvi. Nevis svētdienas tēvi, bet katras dienas tēvi. Lai jums sveicas visiem šodien! Nu tad sāksim tā. Jums katram ir jāpēc mors, vai ne? Varbūt kāds piebiedrosies. Nu, cerēs. Bet, tā, kāds ar numuru paņem arī var. Tā kā mums vajag pāraskaitli, būs tev jāpiedalās vien. Nu tad sāksim. Pirmā stafete. Nākam rādu, kas jādara. Šajā stafetē startēs divi tēvi. Sākumā rādu, kas ir jādara. Tātad, mēs ņemam zābaku, te ir bumbiņa, un ar zābaka palīdzību ar labo pusīti bumbiņu atveram apkārt. Atgriežamies, protams, arī atpakaļ. Noliekam zābaku un bumbiņu kārtīgi un skrienam pie galda. Jo, pirvīši zināt? Pirvīši zinās, kas tas ir, jā? Kā tas sauc? Šaibā? Daibā. Kas tas bija? Daibā. Tātad atrodam šaibu, uzliekam virsū īstajam numuram, jā, un skrūvējam virsū šo te vietiņu. Bet šaibu nav kā visām nav, ir tikai dažām, jā. Un jāatrod tā, lai paliek te tukša bļodiņa. Kad tas ir izdarīts, skrienam... Līdz galam laikus griezt. Nē, var uzgriezt tā, ten, ka viņa paliek, nu, iegriezt iekšā, jā? Lai viņa ir iegriezta iekšā. Drusku dar. Patom biežiši. Tad skrienam uz šejieni, ņemam striķi un vēram iekšā. Jāsaver viss, jā? Kad tas ir izdarīts, fiksi skrienam atpakaļ. Tas tur jādara? Jāsaver uz striķi šie te... Šo šaibiņus to. Un tad fiksi skrienam atpakaļ. Un tikai tad, kad jūs būsiet pie zābaka, tiks apturēts laiks. Vai visiem viss ir skaidrs? Super! Nu tad daram tā. Apmēr šķēres papīrīt, kuri būs pirmie divi, kas startēs. Nu, tevi,
četri paši labākie. Akmeņš ķēres papīrītis, viens, divi, trīs. Labi. Tie, kas zaudēja, tie pirmie sanāk. Kas pirmais? Tagad zobaku bumbiņu. Zābaku apkar, lies sasprūvēm skrūves un savēr. Palabo. Palabo. Jā, palabo sākam. Tas nekas. Skrienam apkārt, ja, apkārt, noliekam skrūves caur labo. Skrūves saveram un atskrienam atpakaļ, apturam plaiku. Vai esat gatavi? Kas? Jā, pie manis ir. Es palīdzu. Nu, gatavi? Noliekam zābakus. Uzmanību, gatavību, marš! Startēsim pa vienam, skatāmies, kas jādara. Šeit būs jānāk talkā sieviņa. Tātad, sieviņai būs jāstāvēt. Tātad, un skaisti jāstāvēt. Jā, viņš trāpīs pa galvu. Tātad, mēs trāpīs, un... Bet, kas jādara, būs supertētim. Supertētim. Ar šo lielisko makšķeri būs jāmakšķerē ārā zivis. Un... Nu, vēlams pa vienai, man sanāca divas. Jā, jānomakšķerē zivis un jānes sieviņai uzkarināt. Yeah. Pa vienai vai pa divām? Davai pa divām. Drīkst pa divām. Pa divām pa vienai. Pa vienai sanāks. Tad pa vienai. Pa vienai pa divām drīkst nest. Vairāk gan ne. Tad, kad tas ir pabeigts, ejam tālāk. Ņemam. Šo lielisko bērnu rotaļlietu liekam iekšā bumbiņu, uzlādējam. Augstais ierotis. Augstais ierotis.
No šīs vietiņas šaujam lapiju, šaujam no bumbiņu. Tātad tik šāvienu, cik te ir bumbiņi, ja? Cik bumbiņas nomestas? Nē, darīsim savādāk. Daram tā, šaujam tik ilgi, kamēr nošauj visas. Meita, tur visi maziņi, tātad sievas atkal nāk palīgā, ķer bumbiņas un nes atpakaļ. Ja? Šīs bumbiņas, nevis lielās, bet šīs. Ir skaidrs. Treba, kad tiesas apjūs. Pakāds apjūsu. Vēlkām virsū cirdiņus, lai nebūtu skabargu. Un šitādā te veidā pie sevis vēlkām to bluķīti. Ja? Ir skaidrs. Jums liekas, ka ļoti vienkārši, vai ne? Nav vienkārši. Apgrūtināsim drusciņās uzdevumu. Pa divam gabaļiem. Lai pārējiem būtu nedaudz jautrāka skatīšanās, mūsu tētis ieterpsies skaistā bebra kostīmā. Galvu atļausim nevilkt, jo caur galvu neko nevar redzēt. Vajag. Tā. Nu, vēlreiz akmeņš ķēres papīrītis, kurš būs pirmais? Uz laiku arī apģērt? Nē, apģērt, mēs apģērsim uzreiz. Tā kā es varu pirmais? Nu, labi, pirmais, kas būs tālāk? Maškinēšu. Tas ir viss kopā. Tas ir viss kopā, tās tā. Nu, vrēmē. Vātnoj pa dvie. Labi, lai viņš skrien, tad mēs vienosimies, kurš varu. Jā, nu, labi. Thank you.
spēlēsim kādu spēli, ko parasti skolnieki spēlē. Kristiki, noļiki, zināt tādu spēli? Šis ir jūsu darba vai lauks. Saucās kristiki, noļiki, ko parasti bērni spēlē uz papīra. Vai noteikumi ir zināmi parastiem kristikiem, noļikiem? Tā tad ir jādabū līnijas. Šitā, šitā, vai šitā, vai šitā, vai šitā. Nu, var sakot, lai būtu līnijas. Noteikumi šai mūsu spēlē, tātad startējam divatā. Tur ir bumbiņas. Manevrē katrs ar trijām bumbiņām. Vienam tātad zeltenes, otram zaļas bumbiņas. Tātad ņem vienu bumbiņu un kad atskrien, novet aizstāv. Nākošais ņem savu bumbiņu, iet noliet. Un šitā mainamies un manevrēs ar trim bumbiņām, kamēr šis Нет, я тут винный, это ведь. Я что-то не понял. Кино. Да, сюда, Диви. Узвар один, узвар отрас. Просто пять там те, кто узварает сава старпа. Ņem bumbiņu, Kristi, es piemēram gribu uzlikt te, uzlikt. Otrs komandas bija tas, kas ir jau pretinieks, liek aukures, nu te. Un beigās ir tā, ar bumbiņas mainot, ir jādabū tātad trīs līnijas. Vai nu šitādā veidā? Nu tā každī. Jums ir jādara tā, lai jūs uzvarētu. Kavota būdīt atnā līdzi. Kresti knoļi. Tūt vajom igrāj. Ja dzēs položil un tam pat, jūs zāpēc tūdā. Čipojamies, kuri pirmiet. Jūs divi, nu davai. Давай. По vienai bumbiņai, katrs pa vienai reizei mainoties. Vienu liek. Un tad, kad visas trīs uzliktas, tad tik mēģinam man. Jā. Gara pārbaudīsim, kādi mūsu vīrieši, kā viņi strādā komandā. Vatsakot, šis rīks ir kādreiz tapis, un es viņu neizmēģināšu, jūs būsiet eksperimenta trusīši, teiksim tā. Tā. Cik mums ir? Rikiet ir seši. Pamēģināsim divas sieviņas, lai nāk palīgā intereses pēc. Jā? Ā, tas ir mīt nāda. Nu, nākam. Ui, vīrieši paņem savus. Ai, paģēt zemlī. Un te viens. Te? Pagā, pa divi, ne pa vienu. Tak vajag gatavot ņemt. Tā. Paņemsiet? Pagā, tu laikam augstāk. Tā, otrādāk. Otrādāk. Jā, otrādāk viņš agriež, tad viņš stāvas. Nē. Jā. Viņš te redzi. Mums tad ko? Tā, vo, dzeržās. Atlāzi, nestāvēs atlāk. Vot stāvēs. Šitā, pagaidz. Tu labiem, tu, es šito. Nedos man šito. Pa. Šito? Nē, ar nē, vot eto. O, jā, tato ir. Ja tu uzsāk nākam. Tā nākam. I te, i vēl vienu. Tā, tad jūs jau sapratāt, ka jānotur ūdens glāzi. Pamēģināt. Jām golf skeips. Značit, Saņok, tu palaid vaļu. Vajag atgriezt, uzvardu atbi. Bet lai bišķi interesantāk, jūs sāka, jā, mēģināsim noiet līdz foto sienai. Sanāks vai ne? Viņš ieģom. Jā, glāt. Vai ne pilnāk? Jūs izpēlētu? Jā, tik švinālu. Ar nostiepiem, jā? O tā, o. Paga nav taisnīgi, nav. Kaut kā būs, kāds tā. Ejam? Nu, mēģinām. Iet.
Es tā no hipnotizēti. Cepki. Man nekas netrāpēc. Nē. Nu, paskat, kā jums sanāk. Cenšamies. Kuš. Kā mēs varam piekāpt? Atdzēj mazāk uz šitam. Ejam garām, uz mani. Jā. Kur mums jāiet? Uz mani. Super! Lieliska komanda! Visi saņem 5 punktus! Atgriežamies pie sacensību gara! Iemēģināsim mūsu lieliskos tomātiņus! Evita parādi! Jā, jūs jau sapratāt, ka domājat tā, ka kuru izstums ārā. Bet varbūt, kā mēs varam sadalīties tādiem tādi ļoti dažādi augi. Skatīt, kā sadalās. Labi, garumā. Ļoti labi, svara kategorija. Ko es ar saviem 85 jau saņoks mušu ar sotaku? Pukīt! Nu jau! Nu es tik tā! Nu tad pa kilogramiem dalamies. Nu tā kā tu Cik tev kilogramu? Tev? Man arī kaut kur tā. Vakar nejau. Kilogramu? Paroči, divi ar tomātiem, izstum tos, kas bez tomātiem. Nu kā, nomēģinam, tad dalamies. Kā labāk? Jā, līdz gadam laikam. Vai visi fināli tevi jā? Kā tev? Tāpēc fināli nebūtu, tikai pēc tam divi tālā. Kas vinnēsim? Nu, varam jā. Vienalga reizniks. Tā patās kā tur divi, un tad tie, kas vinnē, arī finālā. Nu, mēģinam kām piekšā, nezinu, kā es vienīgi. Kā tu tā zaļīsi? Kā tu tā zaļīsi? Te vajag drusti tās galvas pāatbrīvot vaļā. Ja ne pojmu, kā tu tā zaļīsi? Tā bija rokas, te vod šitā. Viņš man par mūzu gāja. Es nevaru paturēt, nevaru nāc palīdzi. Nā par golu izbūst cauri. Galvenais galvu dabūt cauri. Pagai galvu mums izbēr. Ar rokām pats, lai nāc smēju. A esi rokami vnīs papropos. Voždok vnīs. Davai. Да как обратно? Не знаю. Голова не двигается. Есть? Душа оторвала. Ой, как обратно я вылезу. А как ядра? Толкать я будет. Я истумяра, только не покатись. Ну, та, по мере голова. Ну, как шарик, голова отломает. Давай, Арлетин. Nu, šāds, kad jāsā. Sājiet stūros, jā? No stūriem. Te rūki hoc būs. Gunta, uztaisi šitā breiku vai kā? Tika neredzēšu nekas. Tā kā kitaiska, tā kā jau? Suma. Suma, tā. Nu, aiziet! A pozitīvas viskušīļi. Ну, мэгинам тыкал, когда... Да, хватит, снимай это. Приложи из себя хоть что-то снять. Да, наверное, как-то... Падай! Подержи. Как этот... Морозов! На пузо падай. Yes. Вот это арбуз. В качестве. У него только уши торчали. Кого он там мог толкать? О, боже. Там жарче, чем там медвежьим шкурой. Сыр. Давай, я тебе помогу. Подходит, да, одинаковые. О, боже. Убеги. Разгоняйся. Дима. Я так хотел, только убеги. Ну, готовь. Ай, зет. Вот это интересная игра. Да нет, знаку измерно. Жалко. Ирма, как сказал, пожалуйста. Так, Ибр, нам ауч, ну. Готовы? Разгоняйся. Эй, Диляк, разгоняйся. Я, Ибр, ты искапись, я, Ибр. Пока, давай. Пока,
Ne bomo lijeći. O bože. Kaja bi Ana. Šao žaute. O bože. Taka. Fiora si. Ja, aj Zara, Zara. Mala će. Atpustet vajak. Vajak, tri kurinci. Pazara tu deni. Atpušat je. Eta djela. No, kako še vajrak, ali bus, ali komanda spela, jo pjedali ste svi četiri, ja? Tad at katru sakāp ar vienu kāju vienā, otru otrā un startē. Tā. Nu, mēģināsim šitā. Kāpēc četri tā? Kas? Vienam. Jūs varētu, te ir ļoti smagi. Viņi ļoti smagi. Nu, jūs varat pariskēt, bet es domāju, ka pa vienam būtu grūti. Tagad, vai pamēģinām. Tikai tā kā prīkšķi. Tīmā, tīmā. Vai malņi? Cik par šitā, te? No jā. Čūskiņa? Nu, nazanu. Atpakaļ ceļā mums zaidžo. Nē, davai mēģinām visi, lai tas ir komandas. Komandas. Nu labi, davai, tas četratā. Četratā, ja? Nu, ieņemam vietas. Karāk ir priekšā. No, Timiņš būs malā. Karuna, kar kuru načinājā? Jā, kā kā načinājā? Aina, esam jāpļauš. Labā kreisā. Labā kreisā, ja? Jā. Tātad, mēģināsim šitā. Labā, vo. Šitā, te. Un atpakaļ. Atpakaļ arī tāpat vai pa taisnu? Nē, atpakaļ taisnu. Cipa šitā, te. Nu, varam. Un aiziet. Labo, kreiso, labo, kreiso. Kreiso, labo, kreiso. Labo. Nu, davai, labo, labo, kreiso, labo, kreiso. Kreiso, labo, kreiso, labo. Kreiso, labo, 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 Ну, супер! Так, от тебя вара тапка, а так вода. Малочек. Думаю, что шоден года мы сад пострадаешь. Pašļi tās, kas ir tie rada. Jūs varat mēģināt vēl pāriet ar mamām kopā. Koko? Pašļi tās, kas ir tie rada. Es eju skaitīt punktus. Jums dodu uzdevumu. Tā. Jums uzdevumu, kamēr es skaitu punktus. Мозаику, да. Ты мозаику складываешь. Мозаику сложить надо. Виси, виси, виси с Димена скопа. Салиакам лук. Что это? О, базис. Татир Краслова с Красным. Pēc bildītes mēģinam salikt, kamēr skaitu punktus, lai izdodās. Pat skatāju vēlēt. Es sēmu, tā prostu razmišķēju. Ar kaut ko josu? Ar pamatiem vai ar kaut ko? Thank you.
garām runām, sāksim mūsu apbalvošanu. Godpilno 4. Vietu saņem Aleksandrs Serovs. Sveiciens! Godpilnā 3. Vieta mums ir Pāvelam Fjodoram. Sveiciens! Paldies! Godpilnā 2. Vieta! Kā jums šķiet? Kas mums ir kļuvis par divkāršo teici? Tad 2. Vieta Ivars Kalvāns! Sveiciens! Un tātad divkāršais Aglonas novada tētis Ainārs Leonovičs! Nu, sveicien! Paldies! Varbūt es, ka uztaisam visi skaistu kobildi ar visām mammām, bērniem, visiem. Peku meita vēl tur. Šitā, te patīk. Tā, vadmēna ir. Lūdzu. Smuki sastāvies, lai visi redzās. Kāds varbūt gribu ūsas tev pielikt? Nē, nē, man savas. Tev savas uztaisam kopbildīti. Ima skaties rekurs. Skatāmies uz bildu fotogrāfiem. Nu, tā kaut kā smaidīgāk, tādi saskumuši. Laikam noguruši visi. Biškiņi ir. Skaties. Smaidat? Ir? Jā. Super. Nu, paldies visiem pašiem labākajiem, kas šodien ieradātājs. Jūs esat malači. Liels, liels paldies jums par aktivitāti. Ainārs un Aleksandrs jau kuro gadu mums piedalās. Paldies par to, mums ir jaunpienācē. Forši, nu Ivars bija spiests piedalīties, bet domāju, ka bija forši. Paldies jums, lūdzu, pabildēties droši šeit, lai paliek par piemiņu. Un vēlreiz paldies Foršu jums šo dienu. Paldies.